Jo, šis ir brīvruna projekts. Brīvruna kas? Brīvruna projekts! Un BP iziet ielās, tiekamies! Jūs jau redzat šeit saldē tava. Es esmu pārliecināts, ka tur līķu nav. Jā, protams, es redzu, ka te saldējums stāv, bet jā, cik saldējums salds, tik salds ir dāms. Es atceros to vakardienu apēd 5 saldējuma paciņas. Tagad sniegs ir mundrs vaļā actiņas. Jā, protams, mana diena ir tikai startā, bet gribu izmēģināt saldējumus ar visām garšām. Vecīt, es tiešām dzirdu ļoti labs muzons, bet pasties uz to dāmu, cik ļoti skaists kulons. Man prieks, ka viņas tagad smaids sāk atsmaigs, bet varēs varētu sarunāt arī pāris mazas atlaides. Jā, diena tad iet ar pozitīvu notu, bet pasties kāda šitai dāmai smuka galvas rota. Jā, mēs varam stāvēt te blakām, viņas strādās. Man prieks, ka ir saldējumi visās vairāk vīksnes krāsās. Un labs nosaukums te ir A vai ne? Es domāju, saldējums ir labs, labi ne? Tu saldējums ir nice, ceru, saldējums ir svaigs un garšīgs kā jūsu smaids. Un kamēr mēs te stāvam un birs tie vārdi, tu pasties uz tām rokām, cik skaisti ir tie nāgi. Jā, pati laimīt. Es ceru, ka mēs skaitam interesanti un neesam garlaicīgi. Un mēs neesam garlaicīgi, mēs neesam mīkli, bet pasties dāmai caurspīdīgs krakls kā zvejnieka tīkls. Jā. Ar to var iziet medībās, plus man izskatās, ka dāmai piestāv viņas fanny pack. Mēs labi paskaitījām, jo kāpēc ne? Man prieks, ka esi pie lecs, bet šī nav bāra lecs. Yeah! Ok, super. Paldies! Mēlēt, gribas saldējumu iedrāt? Jā! Jā? Jā! Jā, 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 brīvruna projekts jau! Andris Ziedz, tu zini, re, kur Ziedoņa dārs, tas ir viņa dārs, zini, tas ir viņa mājas. Jē, vecīt, jebkuru reper tagad apava krīt, un šitam manam čomam vecīt tagad saku labrīt. Ej, vecīt, un paskaties, kāds viņš ir uzvilcis stilu, un ja tu neredzi viņa skillu, nu tad uzvelc tās brilles. Ej, jau tu zini, vecīt, negad mēs atrodam rīmes, un vecīt, viņam brilles, jo viņš redz nākotnīs. Vecīt, šitas čalis gangsters, viņam ir dīgls, un pasties, viņam tops un slīdz, vai tas ir bīgls? Ej, jau, vecīt, kādi mēs, tā daudz sādi raida, bet šeit ir mākoņains, bet viņam ir saula. Vecīt, uz manu rapu vairs necer, šitas čalis nesē backpack kā backpack rapper. Ej, jau vecīt kā backpack rapper, bet neesmu kreps, es esmu aiz barm, vienmēr gluši kā viņa krekls. Un brīvruma projekts tie nav tie slīķi, kamēr citiem skilos ir caurumi kā cauri džins. Yeah, un tāpēc iekuru bītu ņemu un sadauz un raks līdz būšu vecs un pilnībā apaudz. Vecīt, paskaties, mēs te smaucam labi neslīkt un paskaties, viņam ir viskarstākie kiki. Ej, jau tu zini, vecīt, kā es nestos trekus, vecīt, un uz mūžu laikam būšu backpack rappers. Paskaties uz Andri, to stilu mums vajag un vienkārši viņš arī raid mums. Dzilbinoši smaida! Paldies, vecīt, tu mums esi pirmais šodienas džeks. Nice, labinies. Blēs, paldies, vecīt. Lai nav labi diena, bet. Tieši tā, un nākotne vienmēr ir fokusā. Tā ir galvenā lieta, ja esi fotogrāfs. Un ja viņš runā paļi bom, viņš nestos. Viņš ir krūs džeks, brālīt, man pat nav airport. Nav airport, bet visu tāpat sadzirdams. Jām ir objektīvs tāds, tāpēc tam ir labi. Jām nevajag pārdot mieras, un ja tu zini, viņš ir fotogrāfs, viņš vienmēr dabū to sieru, te, kad uzņem tos bildes, ikā būtu laika kadri. Un tu zini, vecī, tas ir fotogrāfa daba. Jā, tā ir tā fotogrāfa daba, tā ir labi, jā. Tā ir tā fotogrāfa daba. Yeah, tā ir tā fotogrāfa daba. Tā ir labi dzirdu, veču, tā ir fotogrāfa daba. Paldies tev, veču. Tās super. Thanks, bro. Ej, jau mēs neesam tur, kur basketbola zāle, bet mēs šodien satikām slavenākos brāļus. Man liekas, ka es mūsu priekšā redzu Dream Team, Džekiem nesastādīs grūtības pat iemes trīnīt. Tad, kad viņš met, es redzu to, kā iekur Džeka Rīga, Latvija, Lietuva, kur jūs pietur. Jā, viņi tevi apspēlēs iedot tiem tikai brīteņu un dzirdēs to smšš, jā, bumbi iekrītē stīkliņu. Ah, tā ir tik ļoti laba skaņa. Varbūt tagad jūs varat pacelt rokas čaļa. Jā, tas laikam jums nebūs jaunums, bet te ir divi vai trīs profils basīšu laukumu. Ej, vai tu vari noķert abu šos kadrus? Es dzirdu viņu vārdus un es redzu viņu darbus. Jā, un tie nav nekādi prikali, bro, te var tev uzlikt bloku un apspēlēt ar pick and roll. Ej, un varbūt tu skaties viņam pelēku šortu, bet viņam ir tik liels picīts, ka viņš tev izmērē gar portu. Jā, un jūtas, tev jūties tagad baisi, bet paskaties uz tiem šūziem, tie šūzi ir tik svaigi. Kad viņš nāk tev pretī, tad pretinieks te apjūk, jo pasties uz to čali, cik viņam ļoti daudz statū. Jā, daudz runāt tā varbūt īsti arī nav lielamāks. Tev apspēlēs Latvijā, Rīgā un arī Lietuvā. Es zinu to, ka tā ir ļoti labi šodien zīme. Jā, mēs esam satikuši divas dvīņas. Jā, tie izliks tevi ārā, bet ne bortā. Redzi metiens, jā, mēs esam kortā. Ā, un mēs esam arī no tās BP trupas, bet tāpēc mēs sakam, ej, sveiki, braļukas! Jā, metiens. Ok, mēs mākam, mēs, Džeki, par to jūs varat būt droši, bet labāk nekā bumbu, es māku metāt to kruto. Un es redzu
Jā, atnācu šajien, ja gatavs pasvīst, tad tev parādīs props, kā vajag spēlēt basīt. Mēs skaitam nekonkrēti, bet tagad atrodamies šī te dāma tetovē. Un varbūt man vajag arī kādu pinti uz savas ādas. Paskatieties, šī te dāma zina pārējo stāsts. Man arī vajag tīti uz savas ādas. Sarkanā veču, ka zinu, ka tā būs laba krāsa. Gluži tāda, kāda ir arī vērojama uz matiem. Man būtu tāda, ja man būtu tāda, tad tik pasties. Es varētu apsmiet un padarīt par apsmieklu. Un mēs te labi pavadām dzīvi, mums jādzīvo, lai ir mainstreams, kas alternatīvs. Uzliec to tintu un ieliec kādu piercingu. Please, ej! Jā, un tāpēc rīms ir dzīvs, mēs varam darīt šito pat uz vecīgu strītiņu brību, un šeit ir ķieģeļu bruģis, jā, tas ir tas bruģis, jā. Mēs draucam cauri šeit uz savu gaisa kuģi, jā, unikāli. Mēs darām šito, un mēs publikā izejam ielās, arī varam cito kurināt. Jā, mums ir labi tas skats, mums ir tā sarkanā tumba un skaisti sarkani mati, tāpēc vienkārši mēs sakam, lai labi svieži, tāpēc sveiciens tev un lūdzu iedod vienu pieci. Ej! Jau šis bija brīvruna projekts. Mēs atkal izgājām ielās uztaisītos reps, piegājām piedurties pie cilvēkiem, parapojām par viņu vārdiem un izskatiem. Tā kā, ja tev šis iecipīt, tad piespied subscribe un seko mums nākamajam video. Tas esmu Sap, BP!